sasniedz sniedziņš mums. Kur jau smilts slānis ir līdz tai vietai. Tā šitā Melnzeme diezgan sasalus. Mēģinājis te kaut ko padarboties, jo te no grāvjiem jāmet visu. Šitien jāroki nost. Tad es te vēl nedarbošos. Šitien jāroki nost un jāved uz to pusi. Pamēģinās te noņemt augsnes virskārtu un izrakt grāvis. Sasalusta visi. Bija mēģinās te ņemt nost un tad jau parādīs, kā tu izskatīsies. Sākšu rakt grāvis. Jābūvē tālāk ceļš, jau beigas, tik viens kalniņš un tad nākošajā ir aplis. Viss, kaut 200 metri no šīs vietas. Noņēma augsnes virskārtu. Diezgan grūti gāja. Vajag gabali. Ko sāk pildīt ar to kā augstāko vietu, kas bija, ka tur piepildīja vienu bedri. Tāds ierakums ir. Jāroka nost, izlīdzināsies. Uz to pusi un šito pusi papildīšu. Tam jau no tā kalna vedās šurpās viss materiāls, tad jāpildās tik kaut kāds metrs vairāk kā 1,30 m jāpild viss pilns. Tā kā tā. Rīt rakšu grāvis un tad praktiski ir nekad baigie grāvi nav. Pildīsim. Tad viss pilni. Ko es sākšu rakt grāvis? Šī posmā kolēģis arī darbosimies, taisīsim pamatu. Centimetri dziļāk. Jā, te jau pēc plāna te visas kalns jārok nost. Vajadzētu tik dziļu grāvi. Ko jāskatās labo materiālu? Liekam te uz ceļa,
virzīs turien, vai tepat apakaļ bedrē izlīdzināsim. Kaut kāds sliktāks materiāls būs, tad jau to malā liks. Un kā vienmēr. Jāsāk darboties. Šitais posmiņš šodien jāstājas. Kas te ir? Domāju, ka sagatavosim viņu. Vismaz tāds plāns ir. Šodien tāds dziļākie grāvi būs, pēc cik te nav noņemta tā vajadzīgais līmenis nav noņemts, te būs dziļāk tie grāvi, tur jau vispār tur praktiski nav, un tad tālāk ar tāds seklu līdz 50 centimetriem, man tā liekas, ka te jau raksti redzēs, kā tur ir. Tāds dziļums. 1,20 m sanāk pagaidām. Noņems to augšķi nost. Jā, tad 50 cm jāņem nost. Te grāvs būs tāds 60 cm. reku. Tik bies ledus, tik te uzsals kaut kādi 10-15 centimetri. Apakšā ūdens, tas tur silda. Mazliet to grāvi. Nu to ledu. Domāju, ka būs biezāks ledus. Bet nemaz nav tik bies.
Paskatās, vai varēs uzbraukt virsū un neslīdēs lejā. Salūz tā māla, viss kārtībā. O, es laiku meklēju, neviens koks te nebija. Eko atrada beidzot. Varbūt izdosies iztīrīt tāpatās. Nu, iztīrīt koku meklēju, vai var iztīrīt ķēdi, nevis ķēdi, bet kaus. Pret ķēdi atdursies un varēs iztīrīt, patīrīt. Garāk tu kokoji. Kas atradīšu kādu citu. Iztīrīšu to kausu. Uzmanīgi te jāgriežās ar tiem sasalumiem. Mēs bojā aizmuguroju sānu. Baigi ātri tagad to var dabūt gatavu. Nekas necens. Nu jā, ūdens tek. Izbraukšu ārā, iztīrīšu, tur ledus sakrājās, jā.
sākās kaut kāda kustība, slēdz iekatīs, tad jau ir, tad nenāks vairāk ūdens, te pastīsies, kā te būs. Kā aizticēja ūdens. Tā ūdens teka, viss kārtībā. Grāvīts darbojās. Nu ko, jāsāk raka otrs grāvis. Jāsalīdzina kādu dziļumiņu, te viņš rāda man. O, precīzi. Precīzi tādu pašu. Baigi labi. Šitā citreiz ziemā ieliekot ūdenī kausu, var atsaldēt, atkausēt mazliet to mālu. Pa naktī atstāja ūdenī, tad atkūst. Nu, paliek bišķiņ. Tas māls nav tik sasals vairāk un arī tad izdauzīt to mālu ārā, izskatīt. Tā, atstāšu tur ciet. Pēc tam braukšu ārā, tad izņems to vietu ārā, to dambīt. Aiziet tālāk. Tev vēlāk parādīšu, kā man izdevās izrakt šito grāvi lielo. Tas būs bišķi lielāks. Tūliņ jau būšu izradis cauri šim kalnam. Grāvīts tāds līkumains sanāca. Cik tur bišķiņ GPS. Atkal no meloja ar augstumu visu laiku. Vajadzēja dziļāk.
saprast īsti, kurš te pareizais augstums tur ir. Bet, nu. Viss ir kārtībā, tur višķi augstāks izskatās, kad ir, bet jau nostāst tur no malas. Ja ūdens baigs stāvēs grāvi. Tā viena vieta izstāstā mazliet augstāk, bet nekas trāks tur nav. Kolēģis jau pamatni sataisīs. Vajag glābt šies posmiņš būs. Gatavs, te būs rullis norullēs. Es bērtu otru kārtu virsu. Nu tā, reku grāvīts izrakts. Jāpāriet te pāri, kas ir pa augstumiem. Braucot tālāk. Te viss te zem. Kaut kāds maziņš. To pēc tam planējumu kaus piespicēs. Tas viņš tā aizmīstīsies ciet. Atkusnis, tad jau pa ūdens viss kusīs vaļā. Ūdens tecēs no meža.
kā dziļāks nekā, nekā arī tāds viņš. Mazliet dziļāk, viņš jau maziņš. Tādi sasalumi te. Te, kad te nobrauktu ir šī vietā. Vai ka jau aplis ir tenī augstākā vietā. Jā, rek, te sasalis ir. Izrak grāvi. Aizrak maziņš grāvīts, te nāks kaut slapjums, tuņās kusīs vaļā. Lai te tek lejā uz to vietu, reku grāvis iet iekšā mežā. Šitais te. Pēc ūdens tāpat stāvēs, te nekur neies. Tā situācija ir, ka ūdens kaut kāds jau tek. – 40 centimetri sasals kā kurā vietā, jā. Šito grāvi, te ir ūdens pilns. Tā, kur tu man te esi? Kur skārās? Otru pusi, te baigā kūdra, kas augstāk aiziet tas reliefs. Apakšā smiltiņi. Te viss kusīs
Palaid man, es izvilkšu to grānu. Te viss klusīs. Tad te būs pilns ar ūdeni. Kaut tur galā sakrāsies ūdens un tecēs. Kaut kā tanī grāvī aizmirst parādīt, ka tur arī, tur kur bija jāierok mežā, braukšanu švakarā ārā parādīšu. Tur arī sakrājās ūdens beigās, ielika to caurteku tur. Un tāds ūdens ar to sakrājās to spiedienu aizspiedās tālāk. Parādīšu kāda situācija tur ir. Redzēs, kā tur būs, ka viss kusīs vaļā. Bet tāpat būs caurteka ar ūdeni tur stāv. Nav tā, ka viss aiztecējis ir projām. Grāvīts, viņš tur tek pagaidām, kas tur tecēs, kas tur netecēs.